Šodien pie mums FK Kurši mājvietā Lots manēžā ciemos ir atbraucis Gustavs Griezītis, kuršu ilgadējs spēlētājs, jaunatnes komandu, vēlāk arī virslīgas komandas kapteinis. Un šodien uz sarunu ierodoties, Gustavam aiz muguras jau ir divi U19 čempionāti, viens pasaules čempionāts vīriešiem un pirmā sezona leģionāru gaitās. Un šajā brīdī ir pats, teiksim, tā maija ievads. Esam brīdī, kad floorballs, teikt, ir noslēdzies kaut kāds cikls un ir laiks gatavoties nākamajam ciklam. Varbūt pastāsti pavisam mazliet, kā tu šobrīd jūties pēc tam, ka tik daudz, kas ir piedzīvots šajā sezonā un jā, kāds ir tos noskaņojums, esot mājās? Nu jā, tā kā tu teici, ka daudz, kas ir piedzīvots, un es pat teiktu, kaut kādā ziņā tas ir diezgan negaidīts pavērsiens, ka jā, nu, pirms sezonas šī, jā, nu, pirmā sezona Somijā, pilnīgi jauna pieredze, bet nu jā, nekādā gadījumā es nebūtu gaidījis, ka es piedzīvošu tik daudz, un varbūt ne viss ir tik labs, bet ir arī sliktās lietas, bet kā vienmēr mēs uzvaram vai mācamies, un jā, nu, tagad, jā, tāda, nu, ir tā sajūta, kad tu atskaties piedzīvots daudz, bet tagad tas viss ir pagājis, un tagad, protams, šeit, ka tas viss ir ļoti ātri pagājis, lai gan, jā, ir būs uz pirmo izlases čempionātu, un tagad jau uz diviem, un 19 čempionātiem, un ir piedzīvots tik daudz labas emocijas, un tik daudz jaunas emocijas šajā sporta veidā, ko mēs tik ļoti mīlam. Tā kā jā, pašlaik ir tāda prieks par piedzīvoto, bet patīkams satraukums par nākotni. Forši prieks dzirdēt par tām lietām, un nu, droši vien iesākums sarunu varētu ar izlašu gaitām un to, kā tur gājas izlases, jo pēdējo reizi šeit pat kuršu veikliņā mēs tikāmies pirms, jāsaka, nepilnu pusotru diviem gadiem, kā tagad sanāk, ir jau laiciņš pagājis. Katrā ziņā mēs šeit atradāmies īsu brīdi pirms došanās uz pasaules čempionātu, kas tev bija pirmais čempionāts, un toreiz atceros, es to prasīju, par to, ko tu visvairāk sagaidi no čempionāta, un es tagad nemaldos, tas bija stāsts par to, ka iziet laukumā un dzirdēt to himnu un tās sajūtas būt pasaules čempionātā. Varbūt iesāc ar to, kādas atmiņas palikušas no pirmā čempionāta. U19 toreiz izgāja laukumā, bija daudz savējie, bija, kā mēs zinām, visi himna, vispārējais. Jā, tu precizēšu pirmais čempionāts U19 kreklā. Jā. Sajūtas pirmsam. Čempionātā? Kas ir palicis prātā no čempionāta? No, pirmais U19 čempionāts. Ok, no pirmais U19 čempionāts. Uzreiz var teikt, ka, protams, es teiktu, ka komandai, kā kopumā mums, komandā bija ļoti daudz talanta, bet kas mums stipri trūka bija pieredze un jebkāda startautiskā pieredze. Un tas varbūt arī parādījās pirmās spēles rezultātā, kas bija, ja nemaldos, 14 pret 10 pret Slovākijas komandu. Un pilnīgi laukumā jau varēja just, kad pretinieki bija jau ieguvuši kaut kādu pieredzi internacionālo. Un mums tas bija vairāk tāds, pagaidām mēs tagad spēlējam Latvijas izlases kreklā, un mums ir latviešu fani, un mums, ja nemaldos, pat Jurčīgs bija atbraucis, labi zināmais latviešu fans. Un viss bija tik superīgi, bet tad sākās kaut kāds uztraukums, kaut kāds spiediens spēlē, un tad arī es sāku nākt ārā visas kaut kādas nevēlamās lietas, kas ir kļūdas laukumā, jo jo vairāk domā par lietām ārpus tā, kas notiek laukumā, un jebkura lieta tev tikai pasliktina spēle, un tas notika gan visai komandai, īpaši es teiktu arī man, un es domāju par kaut kādiem apkārtējiem apstākļiem toreiz, un jā, es biju uzlicis kaut kādas tāpatās arī ekspektācijas uz sevi, tāpēc tas čempionāts bija tā emocionāli, viņš, es teiktu, ka bija diezgan sarežģīts iet cauri tam visam, zinot, ko es gaidīju no sevis pirms tam, un sastopoties tie čempionātā ar visiem tiem faktoriem, tur jauniem, jā, jaunām emocijām, jauna pieredze, un tad tu realitāti iesit pa galvu, un tad jā, un es saku, sajūtas ir ļoti divējās, tā ir pirmā internacionālā pieredze, kas bija vienkārši fantastiska, es saku, tā kā es teicu, uziet laukumā, dziedāt himnu un redzēt latviešu fanus un redzēt sevi izlases kreklā, bet no otras puses tās ekspektācijas, ko es biju uzstādījis uz sevi, beigās mani bija mans kaut kādā ziņā stūrakmens, kas man traucēja rādīt savu labāko sniegumu. Varbūt prātā ir kāda spēles epizode, kas varētu labi raksturot tavu spēli tajā čempionātā?
Vairākas epizodes, kas ir palikušas, bet tā kopumā skatoties, tas vienkārši bija tas, ja runājot par floorball lielvalstīm, kas top 4 ir, pret to, kas mums bija otrā spēle pret Somiju, bija tas varbūt šoks par to spēles ātrumu, ko viņi var mums dot, un kā cik grūti tam ir turēties pretī, un tas bija kaut kas jauns, kaut kas nepieredzēts, un nu jā, es teiktu, ka nu, tagad tas bija tas vairāk tas šoks par to, cik ātri lietas notiek tajā, nu, top 4 līmenī. Bet tā no pozitīvajām lietām jau, protams, ir uzvara pret Slovākiju, kas arī bija tāds emocionāls trillers. Un tāpat tās arī pirmais periods pret Somiju, varbūt es varu teikt, kas noslēdzās ar rezultātu 1-2 mums par sliktu, bet tās sajūtas bija, kad mēs to varam izdarīt, protams, nu jā, tajā brīdī, jā. Tā kā tā varbūt tās varētu būt tās lietas, ko jāsar minēt. Nu, redz, un tu pats šeit stāsti, ka tev varbūt nebija tas pats veiksmīgākais čempionāts, pēc kura, atceros, bija arī savainojums, kas liedza kādu laiku spēlēt, bet dienas beigās, nepilnu gadu vēlāk, tu jau debitēji Latvijas vīriešu izlasē, un tad, man liekas, tas tāds pietiekami labs droši vien apliecinājums tam, ka tomēr lietas ir darītas pareizi, tas ceļš ir izvēlēts pareizi bijis, debitēji pasaules čempionāta kvalifikācijā Valmierā. Pārsteigts pats bija par to, ka bija iekļauts izlases sastāvā un bija iespēja debitēt jau vīriešu izlasē. Jā, nu, vispār jau, protams, atkal tika uzstādīts ekspektācijas, jo es biju runājis arī ar treneru, tā brīža izlases treneru, Arto Rīhimaki, un viņš jau negluži bija solījis, bet es jau biju ar galvu iekšā tajā, kad pēc čempionāta es dodos uz izlases novietni, kas notika arī Valmierā, un tā, ja nemaldos, tas bija četru nāciju turnīrs, bet pēc čempionāta, kas neveicās tik labi, tur es beigās netiku, un tad beigās iznīr šī trauma, kas man šķita, ka ir mikro trauma, bet beigās izrādījās par 2-3 mēnešu pauzi no floorbola pilnībā. Tā kā, bet es esmu stiprs ticējis tam, ka viss notiek tā, kā tam jānotiek, un es uzskatu, ka tā arī tas notika, un jā, es izgāju savu tajā traumā, es uzlaboju lietas, ko es nevarētu uzlabot, varbūt, kad, ja man nebūtu bijusi tā trauma. Un es uzskatu, ka es atnācu atpakaļ vēl labāks, es noskatījos šo vīriešu pasaules čempionātu, kas notika Helsinkos, es noskatījos to no mājām, un es gan sev, gan arī citiem skaļi pateicu, ka šis ir pēdējais čempionāts, kur es skatos no mājām, vismaz runājot par nākamajiem. Un jā, es to varbūt to skaļi pasakot, es sev iedzinu vēl lielāku motivāciju tikt nākamajā komandā, un pēc tam jau man vairs nebija jautājumi, tas bija tikai jā, jautājums, cik daudz darba es ielikšu, un cik ļoti es to tiešām vēlos, tā kā. Es domāju, ka es to parādīju, un tāpēc arī es nopelnīju beigās vietu uz nākamo pasaules čempionātu, kas notika Cīrihē. Bišķiet vēl nesteidzoties tik tālu, ir pasaules čempionāta kvalifikācija, arī nemaldos diezgan vēls pavasaris. Vai tobrīd jau tu zini, ka tavas gaitas turpināsies Somijā, un bija jau tāda pārliecība, ka tu pārcelies prom no Liepājas un izmēģināsi spēkus jaunā līmenī? Ja tu man tā tagad jautātu, man šķiet, ka tas bija tāds neskaidrības posms. Tajā laikā man nebija 100% pārliecība par to, kas noteikti, bet es zināju, ka mans mērķis ir spēlēt ārzemēs un tāds, ticamāk, būtu Somija. Problēma iespējams bija komunikācijā ar šo izlases treneri, kas tālāk bija mans starpnieks starp Latviju un iespējams kādu Somijas komandu. Beigās, es nezinu, cik daudz viņš ielika tajā darbu, bet man nācās diezgan daudz reizes jautāt par to, kas notiek un kā notiek, tāpēc iespējams par pavasarī es vēl nezināju, vai es došos un kur es došos, bet tad arī es viņam tā uzrakstīju, ka vai nu tu man dod iespēju spēlēt kaut kur, principā, vai arī varbūt arī tā, ka es beidzu savus floorball gaitas, jo mans mērķis nav tagad palikt Latvijā un uzstādīt varbūt kāds rekords ilgtermiņā, tas ir mans mērķis redzēt, ko es varu izdarīt floorbolā. Tāpēc tā arī es viņam pateicu, un es nezinu, vai no tā, vai tieši tajā brīdī varbūt tā bija apstākļu sakritība, bet tad arī viss sāk notikt, un beigās es pievienojos kolas komandai ar viņa kaut kādiem nosacījumiem, un tad tālāk arī mēs kvalifikācijas turnīri arī runājām par nākamo sezonu, un ja nemaldos, tad tieši tajā turnīri arī es saņēmu līgumu tieši. Tā kā tā.
Jā, redz, pieņēmi droši vien, kā tu teici, lieta, kas bija tavs mērķis, nonākt kaut kur ārzemēs un pamēģināt spēlēt tur, un šis izaicinājums atnāca, un tu viņam piekriti un devies uz vietu, kur pirmkārt sagaida Latvijas izlases treneris, uz vietu, kur priekšā ir vairāki latvieši, ka tu neesi viens droši vien svešā vidē, un tomēr ir kāds, kas varbūt mazliet var palīdzēt tev tajā ikdienas gaitās un tās lietas, bet pirmie iespēja vispār atbraucot uz Somiju? Pirmie iespēja? Tā jā, man uzreiz atmiņā nāk, pirmais treniņš noteikti, tas bija vienkārši, tas patīkamais satraukums ir vienkārši tik liels, ka mums Latvijā, šeit Latvijas floorbolā tā sanāk, ka principā tās vienīgās iespējas sajust top 4 floorbola garšu, tā tempa garša ir principā tikai izlašu nometnēs. Un aiziet uz pirmo treniņu un saprast, ka jā, šeit tas ir, un jā, šeit tas būs visu sezonu, bija vienkārši fantastiskas emocijas, kad jā, nu tu aizies to treniņu, tu saproti, ka viss notiek tādos tempos, kad viss, ko atliek darīt, ir tikai attīstīt sev kā spēlētāju, un tās emocijas tiešām lielisks, un jā, varbūt tajā brīdī arī bija kaut kāds problēmas ar ārpus floorbola apstākļiem. Un tā, bet tās viss vienkārši tika risināts, un ja man jautā, tad tas bija tas pirmais iespējas par Somiju, bet jā, nu Somija kā valsts, es neteiktu, ļoti atšķirās no Latvijas, ir, protams, kaut nianses un tā, bet jā, vispār arī tas bija tas pirmais atšķirīgais iespējas, es teiktu, pirmais šoks par to, kā lietas var notikt. Nu, tieši par floorbola puses tā noto, ka tas ir līmenis, un skaidrs, ka tur tā atlase ir daudz lielāka, un ne jau pa velti pie viņiem brauc arī ārzemes spēlētāji, kas arī pastiprina viņu tās komandas, un tas viss ir skaidrs. Nu, lūk, iesāka sezonu Kovē, tas sākums, es pat tagad neatminos, man liekas, ka bija salīdzinoši vēl ok, un tāpēc es droši vien arī bija kaut kādas likums sakarīgi tam, ka nonāca pasaules čempionātā vīriešiem. Jā, varbūt es par to tajā. Varbūt tur raksturot citādāk sezonas sākumu, jo man no malas mums likās, ka tas sākums nebija slikts. Nē, nebija galīgi slikts sākums. Es pat par pārsteigumu daudziem es pat teiktu, ka jā, nu es biju principā trešās maiņas spēlētājs, bet tajā trešajā maiņā, ja nemaldos, tad mums tajā brīdī bija vislabākais arī plus mīnus koeficients. Un jā, nu es biju rezultatīvs, varbūt tā to varētu raksturot. Un es arī sev par brīdumu biju ielikts uzbrukuma pozīcijā, kas man varbūt nebija tik pazīstami, bet man patīk teikt, ka es varēju vienkārši ātri adaptēties tajā pozīcijā. Un jā, nu tajā brīdī es par izlasu nedomāju, tad, ja nemaldos, mēs aizbraucām uz vēl vienu nometni, un tad pēc tās nometnes, kad bija jāizziņo sastāvs, tad arī man treniņā treneris pateica, ka jā, kad viņš ir ierakstījis mani kā vienu no izlases spēlētājiem, tad jau, protams, ir tāds forši. Bet, nu, tas nebija tā, ka jābeidzot, nu, kad viss ir sasniegts, tas bija tikai, kad viss sākās. Nu jā, bet es nezinu, vai tas sezonas labais sākums bija kā iemesls tam. Es domāju, ka tas varbūt bija bonus tam, bet negluži iemesls, jo es jau savu sniegumu biju rādījis jau salīdzinoši ilglaicīgi. Un viņš žināja, kā es spēlēju, viņš žināja, ko es varu izdarīt, un kas ir manas, varbūt, vājās puses. Tā kā, jā. Nu, lūk, un pienāk pasaules čempionāts vīriešiem, lielākais floorball fórums, kas vispār ir iespējams, tās ir daudz iespaidīgākas arēnas nekā junioriem, tas noteikti ir labāka atmosfēra nekā iespējams junioru čempionātos, un tā organizētība un viss ir mazliet jau citā līmenī. Nu, tagad arī, tā loma bija salīdzinoši varbūt ne tā lielākā, bet es domāju, ka arī pietiekami labi sevi parādīt tajā turnīrā. Jā, nu, šeit es varu minēt, kad bija, ja es runāju pirms tam par U19 čempionātu šoku, kad tu pirmo reizi esi internacionālā līmenī spēlēt, šeit tas bija tas, kad tev kaut kāds iekšējais bērns tev vienkārši spiedz no laimes, ka tu ieej tajā milzīgajā arēnā, kur tev vienkārši ir, nu, nezinu, cik tur 10 000 pār vietas, un tas visa atmosfēra, kas tur ir, kas ir veidota tieši tam floorbola pasaules čempionātam, kas ir, kur es biju bijis kopā ar savu tēti, ja nemaldos 14. Gadā Gēteburgā, tad kopš tā laika man nāca nostaļģiskas sajūtas par to, kā es toreiz skatījos
no tribīnēm un domāju, tā, ka es kādreiz tur būšu un tad beidzot tas sapnis ir piepildījies un es iesildos tajā arēnā, kas mums toreiz bija, man liekas, ka pirms, nu, pirms spēles treniņš, kas visiem ir, visām izlasēm ir oficiālais pirms spēles treniņš un jā, tur bija tās pirmās lieliskās emocijas, bet jā, kad tu lēnām sāki pierast tam un tad jau tev nāca ārā tas, ka tu nezini, treniņos redzi, ka tu neesi pirmajās trīs mājās ielikt, ka tu slēgies principā kā tas rezervu spēlētājs, kas tur vēl gaida savu iespēju un mazākumos skrēja apkārt. Nu. Un tad jau, kad tu pierodi pie tiem visiem apstākļiem, kas tur ir, tad jau tu sāc, es īpaši ar savu raksturu, es jau sāku jautāt, nu, kad es dabūšu to savu iespēju. Man, nu, ir forši, sapnis ir piepildīts, bet kaut ko jāsāk notikt arī florbola laukumā. Un ja nemaldos, tad arī treneri jau uzreiz pateica, kad man loma šajā čempionātā nav īpaši svarīga, es varu vairāk, nu, negluži viņu vārdos, bet es varēju sajust to, ka tā vairāk man bija kā, es varēju cerēt, ka es tikšu uzspēlēt, nevis, kad no manis kaut ko gaida šajā čempionātā, es esmu vienkārši kā spēlētājs aiz pirmajām trīs mājiņām, bet tad, kad nāca pirmās spēles un tie rezultāti nebija tādi, kā vēlētos, un kad sākās jau problēmas spēlē pret Igauniju, nu, tad es jau pirms tam biju izrādījis kaut kādā veidā, nu, tāds reisīs jautājums, nu, par to, kas noteikti jau bija vēl viens saruna ar treneriem, tad arī es pajautāju, nu, kad, lai viņi var man nelikt laukumā, bet lai viņi izstāst, kāpēc es netiek laukumā. Tas ir viss, ko es prasu, un tad pret Igauniju beigās sanāca, ka man iedeva pirmo iespēju. Sajaucas, pret Zviedriju man iedeva pirmo iespēju. Es tieši gribēju teikt, jā, ka tev bija diezgan labs iznāciens uzreiz pret Zviedriju. Pret Zviedriju man iedeva pirmo iespēju, bet tas bija vairāk, nu, pie rezultāta, cik -10. Nu. Trešais periods, nemaldos, jā, ne? Jā, nu, varētu būt, jā, tas bija trešais periods. Jā, man ielika tikai pie pirmās maiņas, jo Juševskijam, ja nemaldos, bija mikrotrauma. Un vienkārši ielika, lai es sajūstu to varbūt spēles garšu, bet es vairāk to neuzskatu kā debiju, kā man šķita vismaz no sajūtām, kad debiju īstā man bija spēlē par Igauniju, kur man reāli uzlika laukumā pēc vajadzības, nevis pēc žēlu, bezmaz vai. Un tad arī es, nu jā, tad arī es sevi ar to iespēju, es teiktu, es savu pierādīju, kad kaut kādā ziņā palīdzēja komandai pagriezt to spēles tempu un pārņemt komandas iniciatīvu un pēc tās spēles arī, ja nemaldos, tad bija palagusi tikai spēle pret Vāciju, bet to spēli arī es visu nospēlēju. Un beigās, čempionāta beigās, jau var teikt, ka čempionāts tika aizvedīts, nu, negaidīt labi, es pateiktu. Tā kā par savu sniegumu es biju priecīgs, protams, es gribētu tur iespēju ātrāk un tā tālāk, bet saku, ka viss notiek tā, kā tam jānotiek un pareizajā laikā man dev savu iespēju, un tad arī viss notika. Manuprāt, viena epizode, kur tu satikies laukumā ar, nu, iespējams, vienu no visu laiku labākajiem florbolistēm. Jā, tā nav man labāka epizode. Bet jā, es satikos ar, principā, savu spēlētāju, ko es tajā Zviedrijas Gēdburgas čempionātā kopā ar tēti 14. gadā mēģināju nofišēt savu telefonu. Pasaka, kurš tas ir, varbūt, lai citi tarzēm? Tas ir Kims Nilsons ar savu 7. numuru. Es domāju, ka visu florbola vide zina, kas viņš ir un pazīst viņu uzvārdu. Un toreiz es mēģināju savu telefonu piezūmot klāt, pievilkt klāt un dabūt jebkādu bildi ar viņu, kādu es varēju. Un ja nemaldos, es pat ielikt toreiz viņu Instagramā, kaut kur vai Twitterī, varbūt kāds vēl viņu var atrast, jo internetā viss paliek. Bet jā, tad es sastapos ar viņu beidzot laukumā, kas man īstenībā ir liels gods, jo tas, ja nemaldos, ir viņu pēdējais čempionāts, vismaz viņu vārdiem. Un jā, es satikos un izbaudīju arī viņu meistarību, spēlēju viens pret viens, kur jā, man varētu teikt, ka man pēc tam varēja jautāt, vai man nevajadzīja līdz kompas un pasas, tā kā. Bet tā ir situācija, par ko es nekādā gadījumā nekaunos, tas ir kaut kas, par ko es pasmējos, bet pasmējos ar godu, jo ne visi var dabūt iespēju arī, jā. Pamatkārt kompas kopā ar Kim Nilsonu, ne? Jā, nu, tā to varētu teikt, tāpēc jā, tāda epizoda arī bija, un tas ir kaut kas, ko es varēšu izstāstīt arī pēc, vai apstīties ar šo epizodu arī pēc 10-15 gadiem, man liksies, ka jā, tas notika, tas bija forši. Jā. Katrā ziņā mēs arī Liepājā cītīgi sakojām līdz tavām gaitām pasaules čempionātā, un es zinu, ka neviens vien turēja gan īkšķus, gan atbalstīja Latvijas izlasi, un
Tajā brīdī, kad Gustavs Grazīts tiek pirmo reizi pieteiks, ka viņš parādījies laukumā, tad daudziem bija zin, gan ovācijas, gan prieks un gavilas. Tā kā mēs noteikti esam lepni par to, ka tu esi ierakstījis arī kuršu vārdu Latvijas izlasē. Un tas tāds, man liekas, pagodinājums arī mums kā klubam kopumā. Viens stāsts tā tad ir izlase. Fantastisks, kā tu saka, emocijas, iziet lielajā arēnā, sameklēt kompas par Kimu Nilsonu un... Veidzoties čempionātam, atgriezies atkal tajā, nu, var teikt, ikdienā, kas ir tava ikdiena tajā brīdī, Kovas klubs. Varbūt pastāstīji, kāda bija tava sezona pēc pasaules čempionāta, jo tie, kas sakoja mazliet aktīvāk tev līdzi, bieži vien bija neizpratnē par to, ka kaut kādā brīdī bijusi laba rezultatīvitāte, tad pēc tam tu neesi bijis iekļauts tā kā pirmajās trīs maiņās pat pamatsastāvā, tad atkal parādies, tad atkal pazūdi. Kas tur īsti notikās tajā sezonas otrajā pusē? Jā, nu, tāpatās, ka varbūt citiem ir daudz jautājumu par to, kas notika pēc tam, un tāpatās ir daudz jautājumu, uz kuriem es vēl projām neesmu rādis atbildi, un, vai saņēmis atbildi, un es tiešām vēlētos atbildēt uz tādiem jautājumiem, bet no mana skatījuma, es nezinu, varbūt tas ir mans subjektīvais skatījums, un varbūt, kad viņam nav liela pamata, un to redzu tikai es, un neredzu varbūt tā brīža treneris, bet manā skatījumā man likās, ka es sevi biju pierādījis, un tas jau pat īstenībā kļūda nedaudz nogurdinoši, jo tā pie sevis pierādīšana, tas nenotika vienreiz, tas notika atkārtot, un tā kā es tikko minēju, tas notika arī izlasē, un pēc tam vairākam reizēm tas jau saka palikt nogurdinoši, un es centos arī runāt ar treneru un jautāt, kas ir tas, kas man jāuzlabo, kāpēc es nevaru būt stabils spēlētājs, jo, nu, acīm redzam vienu brīdi, viņš, es esmu vajadzīgs komandai, es varu sev parādīt, bet ja es šo nezinu, negaidīt augsto sniegumu neturēšu katru spēli, tad man nākamā spēle bez mazē jāizlaiž, nu, un es centos atrast atbildes uz šiem jautājumiem, es cenos arī to jautāt, bet tā arī beigās es īsti atbildi nesaņēmu. Nu jā, es nevainoju pilnībā treneri, varbūt es no viņa varēju noteikti prasīt lielāku atsaucību par to, kas notiek, kāpēc notiek, jo tas ir beigās tas, kas man ir svarīgi. Es saku, man nav problēma nespēlēt, man ir problēma, tad ja es nezinu, kāpēc es nespēlēju, jo acīm redzot manu mērķi tikai, lai komanda uzvarētu un palīdzētu man, kā es varu palīdzēt, lai sasniegtu šo mērķi. Tāpēc, jā, man nav īsti atbildes uz šiem jautājumiem, ja iespējams tā vienkārši nebija, tā bija trenera neuzticība man, un jā, kas to vēl zina. Jā, katrā ziņā labā lieta ir tāda, ka tu aizvien esi super jauns ar daudz ceļiem un iespējām skatīties uz priekšu un citos virzienos, kas, man liekas, ir tāda tiešām labā lieta. Iesāk ar to, ka tas, kas tev likās pavadītajā laikā Kovas komandā, nu, pirmā lieta, kur minēji, super forši, ka ir augsts temps, ir labi pretinieki, ir labs treniņu process un tas, varbūt tiešām tā garoziņa tam visam, ka varbūt ne visu sezonu sanāca sevi pilnībā apliecināt, tā kā bija iecerējis, bet kopumā, ja tev jādod vērtējums par šo gadu, ko tu esi pavadījis Somijā, kādas ir tās pārdomas par to, kā tev ir gājis? Es citiem esmu teicis, kā pa amerikāņu kalniņiem, nu, tas vairāk bija tāds emocionālais amerikāņu kalniņš, augšā lejā, un jā, tas laikam ir tas mans pats labākais raksturojums, tas noteikti, nu, pirmais, ko es teiktu, tas noteikti nebija viegli. Pirmkārt jau tāpēc, ka tās ir ārzemes, un jā, protams, ir latvieši, un arī izveidojušās tā kā labas attiecības ar tiem žekiem, kas ir tur, un tā, bet beigās mani, nu, kas ir mani tuvākie cilvēki, mani ģimene un mani draudzene, viņi ir kaut kur citur, un tā attālinātā, attālināto attiecību, tā kā uzturēšana noteikti nav vienkārši, un citreiz, kad ir tie brīži, kad paliek grūtāk, tad, protams, tev prasās pēc tā emocionāla atbalsta, pēc tā, un tajos brīžos, protams, ir visgrūtāk, bet beigās tiešām man ir jāsaka, nu, milzīgākais paldies savai draudzenē, jo viņa tiešām, ja mēs runājam, ka es esmu kaut kur izgājis cauri, tad viņa ir izgājis cauri tikpat daudz,
tam, cik es un viņi ir jutus līdz vienmēr, un viņi ir tā, kas man palīdzēja tam tikt cauri, un vienalga saglabāt sevi tajā visā, un saglabāt savas labās īpašības, un nedaudz varbūt piemiekt ar, nu, es taisīt acis uz kaut kādām citām lietām. Tāpēc tiešām milzīgs paldies viņai, un viņi to zina, bet es arī gribu, lai arī pārējiem no ārpuses varbūt apzinās tādu lietu. Tā kā jā. Jā, raksturojot to visu, tas ir bijis sarežģīts process, bet pieredzes pilns, tā kā es nenožēloju, ka man bija šāda pieredze, es priecājos par to, ka man bija tāda pieredze, un slikta vai labi, tā paliek pieredze, tāpēc es palieku pie tā, un es atkal ticu, ka viss notiek tā kā tam jābūt. Kas man vēl prātā pieminēja latviešus džekus, kas arī spēlē floorballu Somijā, un ir ne tikai tavā komandā, bet patiesībā salīdzinoši netālu atrodas arī no Kovas, teiksim, tās mītnes vietas. To sanāca iepazīt vairākus, droši vien, spēlētājus, kurus līdz tam varbūt tik personīgi tu nepazini. Varbūt pastāst, kas bija tie džeki un varbūt kas ir tas, ko no katra tu varēji paņemt un mācīties, jo es zinu, ka tur tajā pulciņā bija ne tikai Rolands un Krišjāns, kas varbūt bija tavā komandā, bet es noprotu, ka tu tikies arī ar Pēteri un vēl laikam dažiem, jā? Jā. Ar Pēteri sanāca satikties, tad jā, loģiski es apciemoju Turku, un jā, vienreiz arī viņš bija atbraucis pie mums, un tā ikdienā, par ko es vairāk arī varu runāt, ir ikdienā dzīvoju kopā ar Krišjānu Tiltiņu, kas ir arī jau izlases čempionātā apostījis gaisu, un jau principā tā, ka jau ir, es teiktu, stabils spēlētājs ir izlasē, un ar viņu es ikdienā dzīvoju, un es gribēju teikt, ka man esmu izveidojis tā kā attiecības, es iegūs jaunu draugu, es pat tā teiktu, ka viņš ir sādzinās līdzīgs cilvēks man, un viņš ir tiešām mērķiecīgs, un visu laiku meklē veidus, kā uzlabot savu sniegumu, kā uzlabot savu pašajūtu un visas tās lietas, un jā, viņš ir uz attīstīt. Nu, Krišjāns arī traumē vēl gāja caur šīs jā, laikā. Jā, piemēram, svarīgi pieminēt, ka viņš pirmajā pārbaudes spēlē, sanāk, otrajā perioda sākumā nemaldos pārāvu krustiniskās saites cilvēku. Un tajā, lai gan tajā brīdī tā nelikās, likās, ka tas ir kaut kas mazāks, tad pēc vajadzīgajiem pārbaudēm uzzināja, ka ir pārauts krustiniskās saites, un tas nozīmē, ka tā ir 9 mēnešu atpūta. Paldies uz atzēšanos, un tu nespēlēši. Tā nav atpūta, tur tas process pieteikti konflicēts, bet tā ir atpūta no floorballu, un jā, un uz to sezonu tu vari iecēdēt tribīnās, principā, tā to varētu nosaukt. Tas ir vienkārši ārkārtīgi smagi emocionāli, un Es nevaru saprast viņu, kam viņš ir gājis cauri, bet es noteikti varu iedomāties, kā tas ir, kad tu esi atbraucis uz Somiju un tu esi atbraucis, lai spēlētu floorballu, un beigās noteikti tas, bet viņš tāpat kā es arī tic tam, ka viss noteikti tā kā tam jānotiek, un tajā brīdī nav nekas, ko tu var darīt, kā tikai censties atlapt pēc iespējas ātrāk. Un tā kā jā, tas noteikti viņam nebija vienkārši, un bija lieliski redzēt, ka kāds cilvēks, kas ir gūst tādu traumu un tika ar tādu mīlestību par to sporta veidu, ka viņš tika mierīgi un emocionāls, bet teikt, ļoti stabili izgāja cauri tam procesam. Viņš vēl joprojām iet tam cauri, bet es teiktu, ka nu, viņa grūtākā daļa ir garām. Un kad tagad jau sākās tas process, ka viņš nāk lēnām apakaļ floorballā un jau sāk tā kā atgūt spēku kājā, atgūt visas kustības, kas bija pirms tam. Tā kā, jā, es gribētu tā kā uzteikt to, nu, cik mierīgi viņš izgāja caur tam visam procesam, jo tas tiešām bija apbrīnojumi. Nu, tas tāds labdošana piemērs, ko tu vari došana no malas pavērot, ka kā strādāt, ja tad tiešām kaut kāda sarežģība, bet tev blakus bija arī ikdienā Džeks, kas ir Latvijas izlases viens no šobrīd vadošajiem uzbrucējiem, es teiktu. Jā, nu tā kā tu saki, viņš ir vadošais uzbrucējs, es teiktu, ka viņam iekšā ir ļoti daudz līdera īpašības, kas var ļoti daudz palīdzēt komandai. Iespējams, tas bieži vien ir atkarīgs no viņa, un lai pateikt pārējiem, mēs runājam par Rolandu Kobeļevski. Un bija tiešām arī lieliski iepazīt viņu kā cilvēku, viņu kā personību. Viņš ir tiešām inteliģents cilvēks, es teiktu, kad, ar ko vienmēr ir forši parunāt. Es domāju, ka nav jākomentē viņu floorball prasmes, un mēs to visu apzināmies. Viņa uzbrucēja dotības ir kā jau tas ir pierādījies, viens no labākajiem Latvijā.
Tā kā bija lieliski arī iepazīt viņu. Varbūt mēs nebijām tik tuvu kā Krišjāni, bet nu, ar Krišjānu es dzīvoju, mēs saprotam. Tā kā jā. Un vēl viens, ko latvietis, kas pienāca tad, arī uz šo sezonu, bija Jānis Ragovskis, kas ir arī, nu jau es pateiktu, nu, ilgadējs izlases aizsargs. Pārsvarā sauks viņu par aizsargu. Un spēlētājs ar lieliskām ātrumdotībām un pieredze F-līgā. Un jā, es daudz runājot ar viņus arī jautāju par pieredzi F-līgā un vispārējo. Un bija tiešām lielas mācīties no viņa kā spēlētāja, ko viņš ir piedzīvojis. Kā viņš ir izgājis cauri. Un jā, vēl viena lieliska personība, ko man bija prieks iepazīt, ar ko bija prieks trenēties un kaut kādā ziņā arī dzīvot ikdienā. Nu redz, tas ir droši vien arī viens no aspektiem, kāpēc ir mazliet vieglāk varbūt doties uz Somiju, nevis uz kādām citām līgām, jo tomēr, ja ir tie savējie blakus, droši vien tas ikdienas solis arī mazliet vieglāks un raitāks un tā. Bet šo tēmu noslēdzot, es teiktu tā, no tevis jau ir izskanējis, ka ir zināms fakts, ka tu maini komandu, vai tā ir taisnība? Jā. Tā ir taisnība. Ok. Jautājums, cik daudz tu šajā brīdī esi gatavs izstāstīt citiem, vai cik oficiāli ir zināms, kur tu tālāk dodies un vai to tur atklāt arī pārējiem? Jā, nu, tur tā lieta, kad parakstījis, es neesmu neko, tāpēc, ja mēs skatāmies teorētiski, tad pašlaik es esmu... Brīvais aģents. Saucamies brīvais aģents, jā, un man pašlaik nav komandas, bet... man ir varianti, kas manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi, un principā izvēle sastāv no diviem variantiem, par ko šeit es diemžēl neminēšu, jo kā jau es kļūdījos pirmajā pasaules čempionātā, kā es to minēju par to, kad es uzstādīju ekspektācijas uz sevi, tad es negribu, lai citi uzstādu ekspektācijas par mani, un lai jākal viss nodeja tā, kā tam jānotiek, un tad, kad lietas būs simtprocentīgi zināmas, tad arī jūs uzzināsiet par to visu. Super. Bet mazliet paprovocējot šo tēmu uz priekšu, F-līga ir Somijas augstākā līga, kurā šogad pirmo reizi norisināsies tāda lieta kā drafts. Jā. Vai tu par to esi dzirdējis kaut ko? Es esmu dzirdējis par draftu, jā. Es esmu dzirdējis un es esmu arī runājis ar manām komandām, neguži abām, bet vienu par to, kāda ir viņa mēģi draftā, bet šos mēģis es diemžēl nevaru jums atklāt. Bet es zinu, kas notiek, jā, un būs interesanti. Vai mēs varam sagaidīt, ka tavs vārds izskan arī oficiāli pirmajā F-līgas draftā? Nē, tāpēc, ka es esmu spēlējis divāru līgā un man ir jāpārlasa noteikumi, bet tas, ko es dzirdēju, ir tas, ka ja tu esi aizvadīts vairāk par tur kaut kādām 10 spēlēm, vai no divāru līgā vai Somijas junioros, tad tā principā tu esi izslēgts un draft. Nu, tev vienkārši. Arestī, tev ir pieraksts jau Somijā un tāpēc tu draft sarakstos neiekļaujies. Jā, un tu vairs neiekļaujies. Drafts ir paredzēts, kas ir ārzemi floorballstiem. Bet jā, ir daudz latviešu un īpaši arī pēc notikušā 19 čempionāta. Es domāju, ka daudzām komandām ir radījis. Tā kā čempionāts ir radījis interesi par šiem spēlētājiem. Tā kā būs interesanti redzēt, kas notiks ar pārējiem spēlētājiem, kas ir mūsu letiņi pašmāji. Jo es sagaidīju, ka tu man teiks, ka mēs varam ieraudzīt tavu vārdu, varbūt draftu sarakstos, bet izrādās, ka ne, jo tev jau ir pieraksts jau bijis divari līgā. Bet šajā brīdī skaidrs ir viens, ka tu maini komandu, pagaidām, kur to tu vēl klāt nevari, bet noteikti mēs arī painformēsim tajā brīdī, ka tas būs zināms. Par ekspektācijām tu jau minēji, ka negribi uzlikt kaut ko pārāk augstu, bet es teiktu, tu esi aizvadījis šajā brīdī divus junior čempionātus, un otrais čempionāts ir bijis izteikti labs. Ne tikai joprojām tāpēc, ka tu biji kapteinis, bet es teiktu arī pēc rezultatīvitātes un pēc parādītā snieguma. Un tu varbūt varam mazliet sarunas noslēgumā pieskarties tieši šim pēdējiem čempionātam, kas notika nu pat Dānijā. Nu nebija tā, lai sagādātu, es pat teiktu, divas sensācijas. Jā, tieši tā. Ko es uzreiz gribu uzsvērt, kad šī komanda... Šis spēlētāja kopums bija, es teiktu, labākā komandas definīcija, ar ko es esmu kopā spēlējis. Tā saliedētība un tā vienotība, kā bija šajā U19 komandā, es nebiju redzējis nevienā citā komandā, diemžēl pat neizlasē, bet tas nav nekādā veidā pārmetums, tas ir vienkārši varbūt
mans subjektīvais viedoklis arī, bet, bet tāpat tās arī, ja mēs vērtējam objektīvi, tad, kā tu teici, mēs sagādājām, gandrīz, jāpiemin, sagādājām divus liels pārsteigums floorbola pasaulē, un, un jā, lai gan tagad spēlēs beigās nav atšķirība, bet tu zaudi 0-10 vai 3-4, beigās tu zaudi jebkurā gadījumā, un un fakti tas nemaina, bet es gribu ticēt, ka tas pierāda kaut ko, un, un vismaz sajūtu līmenī pirmo reizi bija sajūta, vismaz salīdzinot tāds čempionāts, kad, kad tas, kas mūs šķir no top 4 valstīm, un kas pagājuši gadu bija divas finālistas, Čehija un Somija, kad, kad mūs šķir tikai nianses, un, un es, es nesaku, ka mums bija jāuzvar. Es atkal ticu, ka viss notiek kā, tā, kā tam jānotiek, un ir, ir jānopelna, ir gan veiksme, un tāpat tās arī uzvar. Un es ticu, ka viņiem bija jāuzvar, bet par ko es priecājos, bija tas, ka tās, tas, tas nebija liels gabals, kas mums šķīra no viņiem, ka tās bija nianses. Un par to ir jāpasakās šim, šim komandas garam, par ko es runāju. Un, varbūt, ja, ja salīdzina ar pagājušo 19 čempionātu, tad es neteiktu, ka šajā komandā bija talentīgāk spēlētāji. Es, es varbūt pat teiktu otrādi, bet tas, kas bija šajā komandā, bija tas vienotais mērķis. Un pilnīgi, ja, ja kurš spēlētājs, vienalga, cik, cik viņš ir labs vai kur viņš ir spēlē, pilnīgi viss nolika malā savu ego. Un, un viss cīnījās par vienotu mērķi, viss saprata, kas ir jāizdara, un viss arī gājas to. Un, jā. Nebija, tādā veidā nebija iekšējā mikroklimats šķēršļi, kas mums traucēja sasniegt mūsu maksimumu. Un tas bija tas, kas šajā čempionātā arī mums, mums nes, nu, nosacītos augļus. Varbūt, kas bija tās nu, skatītājiem neredzamās lietas, ko tu kā kapteins varbūt darīji komandas labā, komandas interesēs, lai izveidotos šāds kolektīvs, jo es nešaubos, ka arī kapteinim ir liela nozīme pie tā, kur tad mēs beigās nonākam ar šādu komandu. Jā, nu... Es nezinu, man par sevi tādā veidā nav varbūt tik viegli runāt par, par kaut kādām saviem pienesumiem, ko es sniedzu komandai, varbūt būt objektīvāk jautāt citiem, bet es, es esmu dzirdējis labas atsauksmes par to, par savu darbu šajā čempionātā, un, un par to arī man ir liels prieks, un kad man bija galvenais sniegt komandai visu, ko es varu, kā pirmkārt jau kā, kā spēlētājs, kā līderis šajā gadījumā, un, un, un jā, runājot par kodām kapteiņa atbildībām, arī, arī no tās puses es tendos, protams, visvairāk palīdzēt, ja kādā veidā, kā tas bija. Tas ir, nav runa tikai par, par komandu, bet, teiksim, par to pašu štafu, par, par, par niansēm, kā palīdzēt kaut ko aiznest vai, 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 vai saorganizēt kaut ko, kas ko ēdīs. Nu, nu tādas lietas, varbūt tās ir nianses, un, bet es domāju, ka jā, nu niansēm veidojās tādā lielāko bildu. Un, un runājot par komandu, es nezinu. Man, man, man ir grūti teikt, es, jā, nu, šķiet, ka es centos vienkārši, vienkārši šalīdēt visus, kāds ir iespējams, centos varbūt atvērt kaut kādus spēlētājus. Un, un, un es, es tiešām negribu uzlikt kredītu visu sev, tas, tas nu, kādā gadījumā tā, tā nebija. Tā bija, es biju tikai maz daļa no, no tās, tā, tās visas kopējā, jo tā, tā iniciatīva tā nenāca no manas. Es, es gribu teikt, ka viņi nāca no, pilnīgi no visiem spēlētājiem, tieši tāpēc arī tas bija iespējams. Ja viens spēlētājs to negribētu, tad nu, mums tad nekas neizvietotos. Pilnīgi katrs spēlētājs deva savu pienesumu, un tas arī beigās izveidoja to, to, nu, to lielisko komandu, par ko es runāju. Mm-hmm. Tagad čempionāts ir noslēdzies, bet ir viena lieta, kas man aizvien ir prātā. Mēs šeit pat kuršu organizācijā pa laikam satiekos ar vienu, otru, trešo mūsu treneru un sostarpē runājumu par to, ka arī mums šeit kuršos ir tā kā talentīgāks paaudzes, ir mazāk talentīgas paaudzes, bet brīdī, kad mēs ieraugam pasaules čempionātu, pirmkārt, aiz karoga nāk kapteinis Gustavs Griezītis, un aiz viņu uzreiz sako Ralfs Pols, kas ir abi divi mūsu pašu džeki, tad es zinu, ka treners Mārtiņš ir droši vien vislepnākais no visiem, kas mēs šeit varam būt, par to, ka divi liepājnieki ne tikai iznāk pirmajā laukumā, bet principā rāda savu labāko spēli un ir, es teiktu, nekonos tā vārda arī komandas līderi. Un es domāju par tām lietām, cik ļoti īstenībā jūs esat bijuši spēcīgi abi ar Ralfu kopā un jūs saikni ir bijuši spēcīgi jaunības čempionātos, jo blakus vienmēr ir bijuši, protams, labi un prasmīgi džeki, bet tomēr tas viss smagums lielākoties ir gulējis uz jūsu divu
Nu, droši vien var pieminēt arī Mārci, kurš ir vārtos, teiksim, jums komandā vienmēr bijis viens no vilcējiem. Bet šī situācija, ka gadu jūs bijuši prom viens no otra un pasaules čempionāts, un jūs atkal esat kopā un ne tikai vienā komandā, bet arī vienā maiņā un vēl jau vairāk vienā laukuma malā. Varbūt pastāst mazliet, kā ir atkal pabūt kopā ar Ralfu vienā laukumā un tās emocijas, kādas tas raisa. Jā, nu mēs jau arī pirms čempionātā ar patīkamu satraukumu runājām par to, ka cik forši būtu, ja mums atkal salikt kopā, jo tagad tu saki, tie junioru čempionāti bija, nu, mums šajās junioru čempionātos tā ķīmija, ka jau veidojās jau tad, viņa jau bija tad, un viņu atgūt šādā vecumā, par ko mēs runājām tad, kad mēs būsim kaut kad U19 izlasē, un kad tas beidzot notiek, un kad mums ir tā iespēja uzspēlēt kopā, nu, protams, ir vienkārši lielas emocijas, nostaļģisks, bet tāpat laikā nelikās, ka mēs esam bijuši prom viens no otra. Šos gadus, kad nekas nav pazudis, un ka tā ķīmija vēl joprojām ir, ka viņš zina, kur es esmu laukumā, es zinu, kur viņš ir, un nu jā, tās pozīcijas izvietojums, tas ir diezgan loģiski, es domāju, ka jebkurš treneris mūs divas nemainīt vietā un atstāt tur, kur mēs esam, tā kā jā, visu čempionātu laikā varbūt tas ir, mēs tagad runājam tikai par laukumu iekšienu, bet arī ārpus laukumā. Mēs ļoti labi pavadījām laiku un tiešām daudz smiekli un daudz labu emociju kopā ar viņu un kopā ar citiem džekiem. Tā kā bija lieliski atgriezties vienā komandā un uzspēlēt vienā maiņā. Forši. Man prieks dzirdēt par visām lietām, ko tu stāsti un arī tas, ko tu mini par piedzīvoto aizdotajā sezonā Somijā, kad ir bijusi sava garoziņa un kad bijis savas grūtības, tad es noteikti varu teikt, ka tas noteikti būs nācis vēl vairāk par labu. Tev kā cilvēkam, kā personībai un reizēm ir jāaiziet arī caur kaut kādām grūtībām, lai sasniegtu savus augstākos mērķus. Un es domāju, ka ar tavu apņēmību, jo tas, ar ko es tev pieteicu, kas tu šobrīd esi un ko tu jau līdz šim esi izdarījis, es domāju, pieteikams pamats domāt tam, ka turpinot ceļā, kādu tu esi iesācis, tu sasniegsi visas virsotnes, kas ir tavos mērķos. Ja es to vēlēšu. Tu to vēlēsies. Labi, Gustav, paldies tev par sarunu, noteikti vēlam foršu atpūtu Liepājā. Izbaudi smiltis un jūru un lietas, kas varbūt to Somijā ikdienā netiks piedāvāts. Bet pavisam noteikti, tad uz draftu mēs uz tevi šogad neliekam cerības, bet gaidīsim pozitīvas ziņas par to, ka esi vienojies ar kādu no komandām, kur turpmāk aizvadīsies, teikšu tā, savu talantu, savas darba spējas, savas dotības un varēs priecēt mūs arī turpmāk floorball laukumos. Žēl varbūt, ka ne Liepājā, bet priecājamies arī, ka tu esi ārpus Latvijas un nes mūsu vārdu floorball pasaulē.